Lottie, dead. Redzi, ko tas izdarījis? Beidzu tā blends, vai tu vispār manī klausies? Tu kurls esi, vai? Atbildi man, tu nolēdi tas idiot! Nu, paskaties, ko es tevis dēļ izdarīju! Es tevi nemīlu! Es tevi nemīlu! Es tevi nemīlu! Es tevi nemīlu! Tūkstošiem Latvijas... Tūkstošiem Latvijas... Tūkstošiem Latvijas bērnu cieši no vardarbības ģimenē. Informācijas par seksuālo vardarbību pret bērnu meklējiet www.bernskācietušais.lv. Ceļojums. Tā ir 3 stundu gara, preventīvi izglītojoša. Pateiksim, pedofils nebūtu. Раскаленный шар в одну тысячу градусов прожечь 10 видео набрать подписчиков за 10 тысяч. Повар, спрашивай повара. Повар, какова твоя профессия? Ты милиционер? Нет, отвечает повар. Главная профессия. Повар. Эба. Episode of Happy Wheels ever. This ever episode of Happy Wheels ever on my channel.
this movie. Yeah. No food around here. Hey, son. No, I haven't. Ну, вообще, опять, ну, да, на своем днище там любимом, а? Да нормально здесь, сука. Labdien, mīļie bērni! Mani sauc Agnese, un šis ir mans labs draugs Džimba. Mēs priecājamies... Labs sitiens! Padod! Džimba, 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 Džimba,